Labdien, cienījamie konferences dalībnieki! Esam pieredzējuši unikālu vēsturisku notikumu – valsts simtgades svinības, un mums ir bijusi brīnišķīgā iespēja nevien svinēt kopā ar visiem, kuriem dārga Latvijas valsts, bet arī piedalīties to veidošanā. Šodien vēlos dalīties pārdomās par Latvijas valsts simtgades programmas sasniegto rezultātu un pieredzes ilgtspēju. Sākumā pavisam īsi par programmas izveidas vēsturi un galvenajiem mērķiem. Pēc tam sniegšu ieskatu par lielākajām simtgades programmas iniciatīvām, kuras jau sākotnēji tika plānotas, domājot ārpus 5 gadu programmas. Vienlaikus ieskicēšu komunikācijas labo praksi, ko vērts apdomāt, izvērtēt un pielietot turpmākajos gados. Simtgades svinību iniciatīvu jau sagatavošanās fāzē 2014. Gadā uzņēmās Kultūras ministrija. Latvijas valsts simtgades programmas organizācijas un satura veidošanā tika izmantotas arī iepriekšējās iestrādes gan no Rīga 2014, gan Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē pieredzes. Latvijas valsts simtgades svinību programmas vienoto vēstījumu Es esmu Latvija aktīvi iedzīvināt palīdzēja līdzdarbības motīvs. Es radu Latviju, es daru Latviju. Ik viens tika aicināts dāvināt savu laiku labiem darbiem, paveicot nozīmīgas lietas Latvijai un reizē pašam sev. Kopumā svinības mērķtiecīgi rosināja uz plašu sabiedrības diskusiju un līdzdalību. Svinības sagatavošanas un īstenošanas process deva iespēju aktivizēt un saliedēt sabiedrību, radot impulsus Latvijas ilgtermiņa attīstības mērķu sasniegšanai un jaunu mērķu izvirzīšanai. Latvijas valsts simtgades programma tika veidota, lai svinētu Latvijas valsts 100. Gada dienu un atskatītos uz 100 gados notikušo un paveikto, domājot par Latviju nākotnē. Programma bija procesu un pasākumu kopums laika periodam no 2017. Līdz 2021. Gadam, pievēršot uzmanību vairākiem aspektiem. Lai padziļinātu mūsu valsts iedzīvotāju izpratni par Latvijas valstiskuma būtību un valstsgribas veidošanos, lai runātu par valsts tapšanas vēsturi un priekšnoteikumiem, notikumiem un personībām, kas veidojušas Latvijas valsti, un ļāvušas to saglabāt sarežģītās vēsturiskās situācijās, kā arī, lai apzinātos savu lomu un atbildību Latvijas mantojuma saglabāšanā un nākotnes Latvijas veidošanā. Latvijas valsts simtgades programma aptvēra daudzveidīgas darbības, jomas valsts vēsturē un sabiedrības attīstībā un kļuva par vērtīgu ieguldījumu Latvijas cilvēkos un valsts nākotnē. Rezultāti rāda, ka programmas īstenošanā ir sasniegti izvirzītie mērķi, jo ir pieaugusi iedzīvotāju piedrības sajūta savai valstī un kopienai, ir aktivizējusies līdzdarbība un sadarbība un ir tapušas daudzas paliekošas vērtības dažādās jomās. Ik viens varēja piedalīties un kļūt par šī vēsturiskā unikālā notikuma līdzveidotāju. Programmā tika iekļaut gan nacionāli, gan starptautiski nozīmīgi notikumi, gan nozaru ministriju aktivitātes, pašvaldību, nevalstisko organizāciju, vietējo kopienu un iedzīvotāju iniciatīvas. Pirmā valsts simtgada turpinās nākamajā, tāpēc jo īpaši svarīgi, ka Latvijas valsts simtgades programmas ietvaros uzsāktas un īstenotas vairākas ilgtspējīgas iniciatīvas. Tās apliecinājušas nozīmību savās jomās un kopumā valsts kultūras un radošo industriju attīstībā, starptautiskajā sadarbībā un uz zināšanām balstītas sabiedrības veidošanā. Kultūras ministrijas atbildības jomā ir vairākas nozīmīgas esošās iniciatīvas turpināšanai pēc Latvijas valsts simtgades programmas noslēguma. Piemēram, kultūra izglītības programma Latvijas skolas soma, Latvijas kino jomas attīstība, Nacionālās enciklopēdijas uzturēšana, Baltijas valstu sadarbība Baltijas kultūras fonda ietvaros, Latvijas kultūra reprezentējošas ekspozīcijas izveida valsts muzejos un Latvijas literatūras eksporta platforma un dalība Frankfurtas grāmatu tirgū. Īsumā par katru no tām. Programma Latvijas skolas soma jau 4. Gadu bagātina un padara daudzveidīgāku ikdienas mācību procesu.
Programma ir liecība Latvijas valsts politiskajai gribai integrēt izglītības saturā daudzveidīgas kultūra izglītības prasmju un kompetenču attīstības aktivitātes, kā arī kultūras pieredzes iegošanas iespējas tajās izglītības iestādēs, kas klātienē īsteno vispārējās pamatizglītības un vispārējās izglītības programmas. Tā demonstrējusi spēju elastīgi reaģēt uz sabiedrībā notiekošiem procesiem, ātri un efektīvi pielāgojoties darbam COVID-19 pandēmijas apstākļos, vienlaikus saglabājot nemitīgi augstu kvalitāti un pamatoti izpelnījusies augstu atzinību gan no pedagogu, gan skolēnu, vecāku un kultūras profesionāļu puses, uzsverot nepieciešamību turpināt tās darbību. Programma ir iekļauta Kultūras ministrijas prioritātēs, paredzot finansējumu laika periodam no 2022. Līdz 2024. Gadam. Nacionālā kinocentra programma Latvijas filmas Latvijas simtgadei ir sasniegusi un pat pārsniegusi cerētos rezultātus, aktivizējot visu Latvijas filmu nozari ne tikai filmu ražošanas segmentā, bet arī kinoteātru izplatīšanā un nekomerciālajā izrādīšanā. Statistikas dati simtgades filmu programmas aktīvākajā gadā uzrādīja būtisku pieaugošu Latvijas filmu apmeklējumu. Kopumā simtgades programmas ietvaros sekmēta nozares attīstība un nacionālo filmu klātbūtnes palielināšanās Latvijas audiovizuālajā telpā, tādējādi būtiski veicinot Latvijas kino ilgtspēju. Nacionālās enciklopēdijas tapšana bija būtiska Latvijas valsts simtgades programmas daļa, veidojot paliekošas vērtības, droši ticamu zināšanu resursu latviešu valodā. Nacionālās enciklopēdijas svarīgākais mērķis ir sniegt latviešu valodā akadēmiskās vides pētniecības rezultātus plašākas sabiedrības vajadzībām. Tīmekļa vietne enciklopēdija LV saturs ir nepārtrauktā papildināšanas procesā, aptverot visplašāko tēmu loku multimediālā veidā. Baltijas valsts simtgades inicijēja plašu un daudzpusīgu Baltijas valsts sadarbību kultūras un citās jomās, kas īstenojās vairākos liela mēroga projektos, kopīgi popularizējot Baltijas valstis starptautiskā mērogā. Lai nostiprinātu sadarbību, 2018. Gadā tika izveidots Baltijas kultūras fonds. Fonda mērķis ir veicināt Baltijas valstu kultūras sadarbību un stiprināt Igaunijas, Latvijas un Lietuvas kultūras starptautiskos sakarus, īstenojot kopīgus kultūras projektus un pasākumus. Finansējumu konkursu kārtībā piešķir katru gadu. Fonds īpaši atbalsta inovatīvus kultūras pasākumus ārpus Baltijas valstīm, piemēram, koncertus, izrādes, festivālus, izstādes, starptautiskus pasākumus, fórumus, kas veicina kultūras starptautisko sakaru attīstību. Pirmos gadus fonda vadību uzņēmās Igaunija, bet no 2022. Gada tos trim gadiem pārņems Latvija. Viens no vērienīgākajiem Baltijas valstu koprojektiem bija Baltijas valsts Nacionālā muzeja kopizstāde nepieradinātās dvēseles simbolisms Baltijas valstu mākslā. Tās panākumi Francijā, Igaunijā, Lietuvā un Latvijā mudina arī turpmāk veidot Latvijas kultūra telpu reprezentējošas ekspozīcijas valsts muzejos. Tāpat mērķtiecīga literatūras eksporta platformas finansēšana ir nozīmīga, veicinot Latvijas un Latvijas literatūras starptautisko atpazīstamību un sniedz atdevi radošo industriju un tipogrāfijas nozara attīstībā. Literatūras eksporta programma ietver to, ka Latvijas rakstnieki, tulkotāji, ilustratori, literārie aģenti, izdevēji un citi nozares profesionāļi apmeklē literāros festivālus, seminārus, grāmatu tirgus, darbnīcas un citus profesionālās kapacitātes celšanas pasākumus. Londonas grāmatu tirgus 2018. Gadā bija kulminācija mērķtiecīgam darbam vairāku gadu garumā. Un tā rezultātā pārdotas vismaz 45 Latvijas autoru darbu tulkojuma tiesības Lielbritānijā, 101 uz citām valodām. Balstoties uz Latvijas gūtajiem panākumiem Londonas un citos starptautiskos grāmatu tirgos, Latvija gatavo iesniegšanai pieteikumu dalībai viesu valsts statusā Frankfurtas grāmatu tirgū, kas ir viena no nozīmīgākajām grāmatu izdevēja darbības un poligrāfijas nozares izstādēm pasaulē.
Gandarījums ir par to, ka iespaidīgie izpildes rezultāti tiek ņemti vērā un praktiski visām šīm minētajām iniciatīvām tiek plānots finansējums to turpināšanai. Šodien vēlos svērst uzmanību uz vēl vienu nozīmīgu Latvijas valsts simtgades biroja uzdevumu – nodrošināt programmas virskomunikāciju, kuras būtiskā sastāvdaļa bija vienotas vizuālās identitātes izveide. Latvijas valsts simtgades programma vienojošais vizuālās komunikācijas elements bija Latvijas valsts simtgades piederības zīme. Taču vairākiem programmas notikumiem tika izveidota vienotas grafiskas vizuālās identitātes. Šādu praksi īstenojām, lai radītu papildu piederības sajūtu un saliedētību, svinot lielākos Latvijas valsts simtgades programmas notikumus, kā arī veicinātu konkrēto notikumu atpazīstamību. Svarīgi atzīmēt, ka grafisko vizuālo identitāti, logo un tā lietošanas vadlīnijas konkrētā notikuma rīkotāji varēja saņemt bez maksas. Ilustrācijai minēšu vairākus piemērus to izveides chronoloģiskā secībā. Latvijas neatkarības atjaunošanai veltītie baltā galdauta svētki. 2016. Gadā Latvijas valsts simtgades svinību ieskaņā Latvijas valsts simtgades birojs pirmo reizi aicināja rīkot baltā galdauta svētkus par godu Latvijas valsts neatkarības atjaunošanai 1990. Gada 4. Maijā. Vienai no būtiskākajām pieturzīmēm Latvijas simts gados, aicinot Latvijas Republikas atjaunošanu svinēt gan Latvijā, gan ārpus tās. Baltā galdauta svētku mērķis ir iedibināt un stiprināt tradīciju 4. Maijā cilvēkiem pulcēties pie viena galda, ģimenes, draugu, kaimiņu vai kopienas lokā, apzināti svinot savas valsts esību un godinot tos, kuri palīdzējuši to radīt un nosargāt. Baltā galdauta svētkus cilvēki rada sev paši, uz tiem katrs nāk ar savu cienastu, katrs pievieno galdā un kopīgajās sarunās savu devumu, kopīgi radot svētku sajūtu. Ārkārtīgi lielā iedzīvotāja atsaucība un emocionālā dalīšanās priekā ļauj cerēt, ka šī tradīcija turpināsies arī nākamajos gados. Kā nākamo vēlos minēt kultūra izglītības programmu Latvijas skolas soma. 2016. Gadā uzsākts darbs pie atsevišķas grafiskās vizuālās identitātes kultūra izglītības programmai Latvijas skolas soma, un no 2017. Gada šo vizuālo identitāti ir iespēja lietot gan kultūras norišu veidotājiem, gan pašvaldībām un skolām, komunicējot par programmu. Latvijas skolas somas logo un tā lietošanas vadlīnijas pieejams Latvijas valsts simtgades digitālajā platformā. Un programmas Latvijas skolas soma aktualizēšanai skolās izveidot arī plakāta veidne, kurā skolas var ievietot informāciju par programmas norisēm. Vēl viens nozīmīgs pasākums, ko gribu pieminēt, ir simtgades zaļumbāle. 2018. Gada 11. Augustā, 100 dienas pirms Latvijas valsts 100. Dzimšanas dienas, vairāk nekā 140 vietās visos Latvijas novados, kā arī vairākās diasporas mītnes zemēs, norisinājās simtgades zaļumbāle. Zaļumbāles rīkotājiem bija pieejama vienota vizuālā identitāte, simtgades zaļumbāles piedarības zīme, kurā attēlotas stilizētas rokās sadavušos cilvēku figūras un integrēta Latvijas valsts simtgades piedarības zīmes īsā versija LV100. Bija pieejams arī dažādu vizuālo materiālu sagatavas pasākumu noformēšanai un komunikācijai. Katrai norisei pielāgojama plakāta veidne, karodziņa, baloni, lentas, uzlīmes un piktogrammas. Baltijas ceļa 30 gadi ir viens no Latvijas valsts simtgades programmas akcentiem 2019. Gadā, ko svinējām 23. Augustā. Visā Latvijā norisinājās plaša kultūras, vēsturisko notikumu atceres, izklaides un sporta pasākumu programma ar vairāk nekā 60 pasākumiem, ar kulmināciju no 22. Līdz 24. Augustam. Pasākumu rīkotājiem bija pieejama pēc Latvijas valsts simtgades biroja iniciatīvas izstrādāta vienota grafiskā zīme. Tajā attēlots lielceļš kā līnija, kas sastāv no Baltijas ceļa dalībnieku valstu
Lietuvas, Latvijas un Igaunijas starptautiski pieņemtajiem burtu kodiem, kuri izteikti Morzes alfabētā. Baltijas ceļa 30 gadus logo tika izveidoti dažādos formātos četrās valodās – latviešu, lietuviešu, igauņu un angļu. Baltijas ceļa 30 gadus vizuālās identitātes autors Sijā Frīkārt ar šo darbu bija radošās izcilības festivāla Advards 2020 finālistu vidū. Kopumā Latvijas valsts simtgades svinības bija iespēja aktivizēt un saliedēt sabiedrību, dodot impulsus Latvijas ilgtermiņa attīstības mērķu sasniegšanai un jaunu mērķu izvirzīšanai. Būtiski uzsvērt, ka programmas ietvars bija atvērts ikvienam simtgadēju veltītam notikumam, kurā jebkurā brīdī varēja pievienot pasākumu kalendāram īpaši izveidotā digitālā platformā LV100. Viens no lielajiem ieguvumiem ir Latvijas valsts simtgades biroja darbības gaitā gūtā pieredze, tai skaitā iniciējot un koordinējot valsts svētku virskomunikāciju un vienlaikus aicinot katram ņemt vērā un iestrādāt kopējā ietvarā savam kontekstam vai mērķauditorijai raksturīgas iezīmes. Visi iepriekš minētie piemēri ilustrē šādas pieejas liederību, apvienojot kopējo vienoto vēstījumu un iespēju izpausties un tikt sadzirdētām visdažādākajām sabiedrības grupām. Noslēgumā vēlos pateikties visiem, kas līdzdarbojās. Tāpat vēlos izteikt cerību un aicināt valstī nozīmīgu projektu un programmu veidošanā izmantot labo praksi, kā satura veidošanā, tā arī komunikācijas organizāciju, lai saliedētu sabiedrību vienotu mērķu sasniegšanā. Paldies!